mazā skolas specifika ir tā, ka pietiekami daudz vecāki, ja viņi jūt, ka viņam bērnam ir kādas grūtības, viņi izvēlas savu bērnu laist mazajā skolā, mazajā klasē, kur jau viņš ir pamanāmāks un viņam ir iespējams vieglāk mācīties. Tādēļ nereti pie mums nokļūst bērni, kuriem ir nepieciešams kāds atbalsts mācībās. Un tagad tie stāsti, es izstāstīšu tādus ekstrēmos gadījumus, bet tie gadījumi, pa kuriem mēs zinām, iedomājieties, kādi ir vēl tie gadījumi, pa kuriem mēs nezinām. Pirmais ir tāds varbūt vienkāršāks, mums atnāk puisis, kuram ir uz liecības vieninieki. Viņš ir pārstājis skolu apmeklēt iepriekšu izglītības iestādi. Pirmajā skolas dienā viņa elpa smaržo pēc alkohola un viņš vispār saka, ka viņam skola nākt īpaši neinteresē un mamma saka, ka viņas visi instrumenti arī ir beigušies. Un, protams, stundās viņam ir garlaicīgi, viņš nevēlas īpaši piedalīties. Mēs viņam taisam pumpura plānu, es ielieku viņam miljonas konsultācijas nedēļā, IKVD eksperti man atsūtu atpakaļ saskaņošanai, saka, nē, šitā nevar, ir pa daudz, puisim būs pārslodzi. Es rakstu, ka šis puisis vispār uz skolu vairs nenāk. Šis ir tas ceļš, kā mēs viņu varam dabūt atpakaļ klasē, dabūt atpakaļ stundās, plāns tiek apstiprināts, izveidojam ar šo puisi attiecības, sākam strādāt, viņš nāk uz konsultācijām, lēnā garā sāk atkal piedalīties stundās, šobrīd ir pabeidzis veiksmīgu mācību gadu, sekmīgi un ir iestājies vidējā izglītības posmā. Kas būtu noticis, ja nebūtu šo individuālo plānu? Nezinu, katrā ziņā vieninieki nenāktu uz skolu alkohols. Es domāju, jūs varat savus secinājumus izdarīt paši.